No 2018. gada 1. janvāra minimālā alga Latvijā būs 430 eiro. Šis pieaugums radīs izmaiņas kritērijos, kas saistīti ar maznodrošinātas personas statusa piešķiršanu. Kā zināms, persona tiek atzīta par maznodrošinātu, ja tās vidējie ienākumi mēnesī uz katru ģimenes locekli pēdējo 3 mēnešu laikā nepārsniec 80% no valstī noteiktās minimālās mēneša darba algas. Patreiz maznodrošinātas personas statuss Daugavpilī ir piešķirts aptuveni 6000 pilsētas iedzīvotāju. Pēc sociālā dienesta speciālistu iepriekšējiem aprēķiniem, sākot ar jauno gadu, šis rādītājs var palielināties vairākas reizes līdz pat 40%.